Jelgavas novada Biltes pagastā, uz ceļu, pa kuru bieži brauc smagās mašīnas, eksperimentāli ieklāts asfaltbetona segums, kur ražošanā izmantotas nolietotas smago mašīnu riepas. Ar gumijas granulām ir modificēts bitumens, ko sauc arī par piķi vai līmi, kas asfaltbetonā tur kopā šķembas. Mēs izstrādājām bitumenu receptūru, kura ir modificēta ar gumijas smalkni. Nolietotā riepu gumija ir bīstamais atkritums, ja, kas uzkrājās lielos daudzumos atkrituma izgāstuvēs. Nu, līdz ar to ir jāmeklē dažādi risinājumi, kā šādu gumiju efektīvi pārstrādāt. Nu, un viens no veidiem ir šo sasmalcināto gumiju izmantot kā piedevu bitumenam. Nu, pēc būtības tā tehnoloģija ir jau zināma. Darbs notika tādos vairākos etapos, vairākos tādos mērogošanas līmeņos. Viens etaps bija, teiksim, darbs mūsu laboratorijā, ja, tad otrs bija jau darbs ceļu būves firmas laboratorijā, jau pie lielākiem apmēriem. Ja, un tad jau tagad ir, mēs esam šeit, šajā asfalta betona rūpnīcā, kur šis ar gumiju modificētais bitumens tiek samaisīts ar akmeņiem, pildvielām, ja, citām piedevām, lai iegūtu šo asfalta betonu. Rīgas Tehniskajā universitātē veikt arī laboratoriskie testi, lai novērtētu jaunā kompozīta materiāla īpašības un tā uzvedību eksploatācijas laikā. Vispirms viņš būs elastīgāks, jā, bet elastīgāks ne tikai pie augstām, bet pie zemām temperatūram. Jā, tad mēs izmantojam to gumijas pozitīvo efektu un to, kas saka, pārvietojam uz ceļu būvmateriāliem. Tad laboratoriski testi parādīja, ka mēs varam pievienot gumiju bitumenam un uzlabot bitumenu, kas aizstvielas īpašības. Mēs pārbaudām rišu noturību, ja tātad tipiskais seguma bojājuma veids, ja tātad vasaras periodā. Ja tātad šis rišu noturības rādītājs ir divreiz augstāks. Ja mēs runājam par plaisu noturību un konkrēti par noguruma plaisu noturību, ja tas ir nogurums, tas ir pa plaisu veids, kurš radas cikliskas slodzes ietekme. Ja. Tipiski šo noguruma plaisu testē visur, kur ir dinamiska slodze. Un noguruma izturības rādītāja ir līdz pat 5 reizam labākie. Eksperimentālais ceļa posms atrodas līdzās ceļu būvniecības sabiedrības Igate rūpnīcai, Biltes pagastā. Tieši tur saražots jaunais asfaltbetons. Igate ir vienīgais uzņēmums Latvijā, kam ir šādas tehnoloģiskas iespējas saražot šo asfaltu. Jā. Iekļauts ir divas ražotnes, lai to izdarītu. Projekts īstenots Latvijas riepu apsaimniekošanas asociācijas pilotprojektā pēc Latvijas vides aizsardzības fonda administrācijas pasūtījuma. Riepu granulas nāk šajā konkrētajā projektā nāk no mūsu biedra rūpnīcas Eko Baltija Vide. Un tas ir viens no tādiem izplatītākiem veidiem, kā riepas tiek pārstrādātas. Samaltas granulās, dažādu frakciju granulās, un tad tās var izmantot. Piemēram, šobrīd diezgan aktīvi tiek granulas izmantotas, lai taisītu tādas gumijas flīzes un veidotu bērnu laukumu segumu pamatnes vai sporta laukumu segumus. Rīgas Tehniskā universitāte turpinās pētījumus, lai noskaidrotu ceļa dzīves ciklu, reciklēšanas iespējas, analizēs enerģijas patēriņu materiālu ražošanai un aprēķinās potenciālos ekonomiskos ieguvumus.